Re, viss ēters ir te! Jā, bet šobrīd gan turpināsim nopietni ar tēmu, kas ir saistīta ar epidemioloģisko drošību, arī ar dažādiem lēmumiem Latvijā. Ārkārtējā situācija saistībā ar Covid izplatību Latvijā nebeigsies šodien, kā to paredzēja iepriekšējie noteikumi. Valdība, kā atgādināsim, gada sākumā nolēma to pagarināt līdz 28. februārim, atstājot spēkā līdz šim ieviestos epidemioloģiskās drošības pasākumus. Tiesa vīrusa Omikrona paveic, kur arī mazāk iespējams atklāt ar ātriem antigēnu testiem, izplatās citādi, daudz straujāk nekā Delta iepriekšējā rudens pandēmijas posmā. Ko un kā valdība varētu pielāgot, lai mazinātu veselības sistēmas pārslodes riskus, to pārnāsim ar veselības ministru Danielu Pauļetu. Labrīt! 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 Pēc visiem tiem datiem, kas ir mūsu rīcībā zināmi, tajā skaitā, protams, arī par Omikrona izplatību, ko Nacionālās references laboratorijas vadītājs mums arī vēlreiz šorīt intervijā stāstīja, ka tas pamazām sāk dominēt, kā jūs kopainu novērtēt šobrīd tā saucamo epidemioloģisko situāciju mūsu valstī. Nu, epidemioloģiskā situācija mūsu valstī ir nopietna, un tas, ko mēs šobrīd varam ieraudzīt datos par pagājušo nedēļu, ir, ka inficēšanās gadījumu skaits ir dubultojies. Ja tātad, ja cauri svētkiem mēs izgājām ar tādu 30-40% pieaugumu, bet nu, jāņem vērā, ka svētkos bija salīdzinoši maz testu, un tagad, kad visas sistēmas strādā atkal ar pilnu jaudu, gadījumu skaits ir liels, tas atbilst, jāsaka, prognozēm, un jādomā, tas turpinās arī tuvākajās nedēļās strauji augt. Līdzīgi kā citās valstīs, mūsu līknes ir līdzīgas kā Lietuvas un Igaunijas līknes, tikai mēs esam varbūt kādu nedēļu vai mazliet vairāk iepakaļ apjomos, jo mūsu drošības pasākumi tomēr ir diezgan nopietni bijuši arī svētkos, nopietnāk nekā pie kaimiņiem. Jā. Tas, kas ir labi, ir tas, ka slimnīcā situācija vēl ar vienu ir diezgan stabila. Jā, tieši par slimnīcām arī gribēju jautāt, jo ja mēs šobrīd nedēļu iepaliekam no Lietuvas Igaunijas, kāda kaimiņu valstīs ir situācija slimnīcās? Nu, kaimiņu valstīs, teiksim, var jau arī tajos ikdienas datos redzēt, ka tomēr arī kaimiņu valstīs katru dienu cilvēki mirst no šī Covid Lietuvā. Situācija ir bijusi sliktāka mūsu reģionā no tādām salīdzināmām valstīm. Vissliktākā situācija ar mirstību ir bijusi Polijā, tur gan tā drusciņi samazinās. Tā kā katrā ziņā Latvija noteikti nav pirmajās pozīcijās šajā jautājumā. Bet visumā mēs, protams, redzam, ka intensitāte pacientiem nonāk slimnīcās pieaug, bet vismaz pagaidām šie cilvēku skaits neuzkrājas. Mēs esam ilgstoši bijuši tādā starp 500 un 600 pacientiem slimnīcās. Vakar gan jāsaka, skaitlis pietuvojās 600, bet redzēs, vai šī tendence turpināsies rīt parīt, jo nedēļas nogalēs pacientiem ir tendence nedaudz uzkrāties. Bet no katrā ziņā slimnīcas noslodzes, protams, ir un paliek šobrīd viens no galvenajiem parametriem. Mēs saprotam, ka Omikrona apstākļos šī situācija var būt savādāka. Mēs vēl arvien mēģināsim saprast, kāda tā ir, bet slimnīcas gatavojas tam, ka, protams, slimnīcas atkal sagaida liels pacientu pieplūdums. Par to, protams, kā jau arī minējāt, prognozes ir bijušas, modeļi bijušas, ka šāds pieaugums būs, kā minējāt, tad ejam atbilstoši pašlaik prognozēm. Vai tas nozīmē, ka atbilstoši iepriekšējiem arī tiek saglabāti visi ierobežojumi un esošais darbs, kas mums ir tad vakcinācija, revakcinācija, attiecīgi distanču, masku ievērošana un tā tālāk. Vai kaut kādas korekcijas tomēr varētu tikt apsvērtas un, ja jā, tad pie kādiem nosacījumiem? Nu, precīzi tā, kā jūs teicāt, šobrīd valdības lielākais lēmums ir bijis atcelt visas ieceres veikt ar šodienu, ar iepriekšēju ārkārtas situācijas 3 mēnešu posmu. Bija paredzēts ieviest virkni atvieglojumu, atcelt virkni prasību. Tas nav iespējams. Tātad galvenais lēmums, ko valdība šobrīd ir pieņēmusi, ir pagarināt ārkārtas situāciju līdz februāra beigām, līdz 28. februārim, un atstāt spēkā drošības pasākumus, kas Latvijā šobrīd pastāv. Paralēli veicot plašu un aktīvu balstu vakcināciju, un cik nu, tas ir iespējams arī pabeidzot primāro vakcināciju. Jāsaka, ka primārās vakcinācijas skaitļi mums ir, nav ko slēpt, ir diezgan labi. Es domāju, ka ja mēs atskatāmies uz vasaru un kā mums gāja, droši vien mums nevarēja ienākt prātā, ka uz gada beigām mums izdosies panākt 80% vakcinētu pieaugušo iedzīvotāju Latvijā, un ka mēs būsim kopā ar Lietuvu pirmajās vietās Austrum Eiropā vakcinācijas rezultātos. Kā ar senioriem? Balstu vakcinācijā mēs gluži dabīgi šobrīd esam drusku iepakaļ, jo mums pagājušā gada pirmajā pusē bija ļoti lēns vakcinācijas temps, tas ir cieši saistīts ar to, bet šobrīd Latvijas iedzīvotāju raiti balstu vakcinējas. Pagājušā nedēļa ir labākā balstu vakcinācijas ziņā, kāda mums ir bijusi.
un mēs esam atpakaļ pie 70 tūkstošiem vakcinētu cilvēku nedēļā. Ja seniori, kuri nav vēl saņēmuši primāro vakcināciju, liela problēma, cik šobrīd tādu ir? Vai ir uzlabojusies situācija? Šobrīd nevakcinētu. Nemaz nevakcinēti, nevienu devu nedabūjuši senioru, mums ir ap 100 tūkstošiem, diemžēl. Joprojām. Lai gan kopumā arī šie skaitļi ir uzlabojušies, un senioru vakcinācijas līmenis šobrīd ir labāks nekā caurmērā sabiedrībā. Tomēr, protams, ka tas ir mūsu galvenais risks, un es gribu likt pie sirds visiem, gan pašiem senioriem, viņu radiem, draugiem, tuviniekiem. Ja jūs redzat iespēju vēl pierunāt šobrīd seniorus vakcinēties, tad lūdzu dariet to, neatlieciet, jo šīs atlikšanas cena var būt dzīvība un nāve. Iepriekš izskanēja, ka viena no tādām kritiskajām robežām varētu būt 800 stacionēti Covid pacienti, tas brīdis, kad jau tiek domāts par kādiem jauniem ierobežojumiem. Vai varat to apliecināt un tādā gadījumā kādi varētu būt šie ierobežojumi? Nu, šos vārdus teicu es pats, tāpēc es to apliecinu. Jā, kāpēc 800? Tāpēc, ka mēs ļoti labi zinām, un mediķi ir arī iepriekš brīdinājuši, un rudens deltas vilnī mēs to redzējām, ka tajā brīdī, kad Covid pacientu skaits pārsniedz 1000 slimnīcās, strauji pieauga mirstība. Ja tad sistēma vairs lāga nevar tikt galā tādā kvalitātē, kā līdz tam. Tā ir pārslodze, tas ir pa daudz. Tāpēc 800 ir no tāda viedokļa būtiski, ka mums vēl paliek laiks līdz tam 1000 pielāgoties un mēģināt piebremzēt, teiksim, šo kāpumu, un tāpēc tas ir tāds nozīmīgs signāls. Nu, šobrīd, kā jau es minēju, slimnīcā situācija vēl nav tik dramatiska, bet mums ir jābūt gataviem veikt papildus sociālo kontaktu ierobežošanas pasākumus. Ja mēs zinām, kas tie ir. Tas ir attālināts darbs vairāk nekā šobrīd. Tas ir iespējams kāda darba laika ierobežojuma vai kādas citas lietas. Tas, ko mēs šobrīd nepiedāvājam, mēs nepiedāvājam mājasēdi. Ja tad mēs gribētu izvairīties no komandantu stundām, slēgtām, klātienē nestrādājošām skolām, un pakalpojumiem, ko nesniedz nemaz. Ja, no tā mums būtu jācenšas izvairīties, bet nu, tas ir mūsu visu pašu rokās, jo kontaktu apjoms būtu jāsamazina par kādiem droši vien 25% paralēli raiti balstu vakcinējoties, lai šīs vilnas neaizslaucītu atkal visu. Ministra kungs, tomēr pārjautāšu, vai, ja gadījumā slimnīcās tiek pārsniegt 800 stacionēto pacientu robeža, vai varētu tikt apspriesta veikalu darba laika ierobežošana, restorānu, kafejnīca darbība. Jā, veselības ministrija noteikti piedāvās pasākums, iespējams arī šo, lai papildus ierobežotu kontaktu cilvēku starpā. Kā mēs esam daudzkārt runājuši par to, tad vīrusa izplatības ķēdes pāraušanā ļoti svarīga ir plaša testēšana, kurā mēs uzzinām par inficētiem cilvēkiem laikus. Varam tos izolēt un attiecīgi ievērot dažādas karantīnas nosacījumus, neļaut kontaktēties. Kā ir pašlaik ar testēšanas modeļiem arī skolām, tā skaitā, kur masveida testēšana notiek omikrona kontekstā? Proti, cik precīzi tad ir šie ātrie antigēna testi, uz kuriem ļoti daudz kas tiek balstīts? Arī iestādēs uzņēmumos, tā skaitā? Jā, nu, antigēna testi visā pasaulē dažādās valstīs ir būtiski testēšanas politikas sastāvdaļa. Galvenokārt tāpēc, ka šie testi nav balstīti uz laboratoriju ierobežotajiem resursiem. Tā ir sistēma, kas labi strādā tad, ja to veic regulāri, ja to veic veselas cilvēku grupas, darba kolektīvi, skolas, klases, un no šī viedokļa tā ir efektīva. Mēs redzam, ka šobrīd šis te saslimšanas līmenis, ko mums izdodas noturēt skolās, ir pieņemams. Protams, ka kā jau paštestam, pats vārds jau izsaka to galveno atšķirību, tas ir paštests. Un šo te testu rezultātus diezgan lielā mērā nosaka tas, cik kvalitatīvi šī parauga ņemšana notiek. Es domāju, ka tie cilvēki no mums, gandrīz domāju, visi, kas ir taisījuši testus laboratorijā, zina, ka šis te parauga ņemšanas process nevienmēr patīkams. Un arī paštestu ņemšanā būtu diezgan svarīgi, lai šis paštests tiek veikts rūpīgi. Un pēdējās ziņas arī liecina, ka patiesībā prasītos ne tikai ņemt paraugu no deguna gļotādes, bet arī no Rīgles augšgala, ja tas uzlabo šo testu precisitāti. Bet cik tad liela kopumā paštests, protams, ir gana jutīgi un kvalitatīvi. Cik liela ir svarīgi tiešām ir šo te paraugu noņemšanas kvalitāte? Jo mums šodien referents laboratorijas vadītājs arī atzina, ka tomēr viltus negatīvu rezultātu ir ļoti daudz pie paštestiem.
Nu, šie nav laboratorijas testi. Nu, tāpēc jau mūsu sistēmas izšķirošais rādītājs, uz kuru balstās statistika, certifikāti un tā tālāk ir šie te laboratoriskie PCR testi. Paštestu nevar sasniegt to pašu rezultātu, kāds ir laboratorijas testiem. Bet tā nav diezgan augsta bīstamība. Bērns uztais testu mājās negatīvs, izrādās, ka patiesībā tomēr pozitīvs iet uz skolu un aplipina citus. Alternatīvas jau diezgan. Nu, labākas alternatīvas mums nav. Mēs lietojam tos rīkus, kādi ir mūsu rīcībā. Laboratorijas testu uztaisīt katram bērnam 3 reizes nedēļā nav iespējams. Tas nav iespējams. Mums nav tādas kapacitātes un, jādomā, nekad arī nebūs. Savukārt, tie gadījumi, ko mums izdodas notvert, teiksim, ar šiem paštestiem, ir ārkārtīgi vērtīgi. Tas mums ļauj ierobežot uzliesmojumus organizācijās un skolās un klasēs grupās. Ja vēlreiz pateikšu, ka šo paštestu lielākā vērtība ir regularitāte, un ja to sveic visa attiecīgā grupa, tas ļauj mums notverot vismaz dažus gadījumus, veikt papildu pārbaudi un novērst tālāk uzliesmojumu izplatīšanos. Cik tālu mēs esam virzījušies attiecībā uz respiratoru vai medicīnisko masku noteikšanu, kā obligātu iepratīm audumu maskām, proti ne tikai rekomendējot, bet arī tātad, liedzot šādus mutes un sejas aizsegus izmantot? Vai tur ir kaut kas jau iezīmējies attiecībā uz pieejamību un izmaksām arī? Šo jautājumu es nemācēšu atbildēt, tas ir vairāk ministrija kopdarba jautājums, tas tiek diskutēts operatīvās vadības grupā, kur strādā visas ministrijas kopā. Manā rīcībā ir informācija, ka jau šobrīd Latvijā pietiekam liels medicīnisko masku skaits, tās principā varētu arī darīt pieejamas atsevišķām ievainojamākām grupām. Pārējais ir iepirkuma organizēšanas jautājums, un mums ir nepieciešams kopā ar pašvaldībām vienoties par pieejamāko labāko veidu, kā šīs maskas un respiratori nonākt pie tām sabiedrības grupām, kam tas ir visvairāk nepieciešams. Tā kā tas ir šobrīd praktiskas organizācijas stadijā, lai varētu saprast, kurā brīdī šīs kvalitatīvākās maskas un respirators varētu tiešām ieviest kā obligāti lietojums. Bet no jūsu teiktā, es secinu, ka šobrīd tāda stingra plāna ar konkrētiem datumiem, izplatīšanas tīkliem un tomlīdzīgi nekā tāda vēl nav? Vēl nav. Pie tā strādā speciālisti. Tas nav ministru politiskas, teiksim, tādas, nu, kā lai saka, izteikuma līmeņa jautājums. Tur speciālistiem tiešām ir jāsastāda reāls plāns. Viņi pie tā strādā Citskovska kunga vadībā, operatīvās vadības grupā. Kāds ir uzlikts termiņš šī plāna izstrādē? Manuprāt, ka tā kā pagājušajā nedēļā valdībā par to tik lēmts, šāda termiņa nebija, bet, protams, kooperatīvās vadības grupa jau pēc nosaukuma ir saprotams strādā krīzes vadības karstākajā punktā un dara labāko iespējamo. Un vēl raidījuma mūsu intervijas, gribētu teikt, noslēgumā. Vēlamies no citas tēmas arī jums vaicāt par imunologa Nikiforenko lietu, par ko tātad uzdots veikt dienestu pārbaudu veselības inspekcijā. Jūs pats arī Twitter kontā bijāt rakstījis, ka pacientu tiesību aizsardzībā nav vietas neiejūtīgam formālismam un ka faktiski arī ir vajadzīgas pārmaiņas veselības inspekcijas darbā. Vēlējāmies precizēt, par kādām pārmaiņām jūs domājat un kad un kas tās īstenos. Nu, pavisam īsi, veselības inspekcija ir institūcija, par kuru sūdzības no pacienta puses ir bijušas ilgstoši. Šī dr. Nikiforenko lieta saistībā ar iespējumu seksuālu uzmākšanos ir papildus izgaismojusi iepriekšējās nepilnības. Gan iestādes darbā ar pacientiem, gan arī jāsaka komunikācijā ar medijiem un ar sabiedrību. Mēs šos jautājumus esam pārrunājuši vakar arī ar iestādes vadītāju Anitu Slokenbergu, un mēs esam vienisprātis, arī viņi piekrīt, ka iestādes vadībā un iestādes organizācijas, teiksim, darbā ir vajadzīgas būtiskas pārmaiņas. Šī organizācija jākļūst uz pacientu orientētākai, ir jāatrod veids, kā strādāt cits starpā arī iejūtīgāk, nopietni izturoties pret pacientu sūdzībām, uzlabojot šo sūdzību izskatīšanas gaitu, iespējams sagatavojot arī normatīvu aktu grozījumus, ja tas nepieciešams, ciešāk strādājot ar ārstiem, ar topošajiem ārstiem, izglītojot viņus par šiem pacientu tiesības aizsardzības jautājumiem un tā tālāk. Ja? Katrā ziņā iestādes vadītāji piekrīt, ka ir vajadzīga būtiska kultūras un praktiskās darbības izmaiņas šīs iestādes darbā. Jā, nu būtiskās kultūras izmaiņas nepieciešamība noteikti arī apliecināja Veselības inspekcijas komunikācija ar mūsu kolēģiem raidījumā de facto, kas arī plašu ažiotāžu sociālajos tīklos ir guvis un ļoti dziļu neizpratni no daudziem cilvēkiem.
Es tam pievienojos un attiecībā uz šo iespējamo žurnālistu maldināšanu ne jau vēl tie rosināt arī dienestu pārbaudu, lai neskaidrotu faktus un konstatētu vainīgos, ja tādi ir, un attiecīgi pieņemt lēmumus par viņu sodīšanu. Šobrīd var prognozēt, cik ilgi dienestu pārbaudu notiks? Nu, dienestu pārbaudes ir, lai saka, tāds struktūrēts process, lielākoties tās aizņem dažas.